Ziemas rīts Harkivas apgabala Kupjānskas reģiona frontes līnijā atnesis dzestrumu, mitrumu, slapju sniegu, kas miklajā laukā sajaucies dubļos. Savu uzdevumu gaida un saņem karavīri no 57. Atsevišķās motorizētās kājnieku brigādes. Ienaidnieks ir tikai dažu kilometru attālumā un aktīvs. Haubica tiek sagatavota tēmējumam. Pēši, buhoj! Пеши, да, заряжаем. Пеши, заряжаем. Да, не спеши. Šāvieni ir spēcīgi, viens no to uzdevumiem šeit, austrumu frontē, ir piesakt kājniekus un darīt zināmu pretiniekam, ka aizsardzība ir nomodā. Kad vrags nastupāja, mēs prikrivājam pihotu. Kad ienaidnieks dodas uzbrukumā, mēs piesadzam kājniekus. Viņi piesadz mūs, mēs viņus. Un, protams, viss ir atkarīgs no uzdevumiem. Ir plānotie, neplānotie. Svarīgi arī, kā strādā izlūkdienesti. Jo viņi labāk strādā, jo mēs varam darboties precīzāk. Šobrīd pie Kupjānskas ir daudz darba, jo ienaidnieks cenšas izlausties cauri Ukrainas aizsardzībai. Mēs cenšamies viņu atturēt un neļaujam iet tālāk. Vispirms tie ir mūsu kājinieki, un pēc tam mēs ar artilēriju. Pagaidām viss ir labi, cik nu vien iespējams. Pēc rīta darba haubice uz brīdi paliek mierā, līdz nākamajai komandai. Ierodas piesedz ar zariem, un jo ātrāk, jo labāk, jo mēdz atlidot Krievijas izlūkdroni. Ziemā, protams, apstākļi ir vēl sarežģītāk. Karavīri dzīvo blindāžās. Ir augsts, ir dubļi, bet 24 stundas diennaktī viņi aizsargā šeit savu dzimteni. Karavīri mainās pa 10 dienām, dažādi. Tas ir atkarīgs no situācijas smaguma un spriedzes. Puiši, protams, ļoti nogurst. Un īpaši tagad, kad ir smagi laika apstākļi, mēs cenšamies viņus biežāk pamainīt. Saprotiet paši, sals, dubļi, katru reizi skriet kaujā, puišiem tas tiešām ir smagi. Šī 57. Artilērijas brigāde ir viena no tām, kurā lielākoties ir ukraiņi, kuri karam sākoties mobilizēti vai dzimteni aizstāvēt pietiekušies paši. Retais no viņiem ir profesionāls karavīrs, gluži kā Aleksandrs, kurš pirms kara bija, kā pats saka, vienkārši celtnieks. Bet tagad viņa uzdevums ir precīzi notēmēt haubicu. Vienmērība, tā ir ļoti svarīga, citādi nevar. Vienreiz tā, otru tā. Tā nevar. Visam jābūt vienmērīgi, precīzi. Aleksandrs teica, ka līdzībās runājot, pirms kara kā celtnieks būvējis mājas, bet tagad viņam pareizē tas nāks nojaukt. Es vienkārši cenšos nedomāt, teiksim tā. Man tur laukā ir ģimene. Galvenais, lai pie viņiem okupanti neienāk. Tāpēc esam te. Nādēk to kažuģi. Ne tudā neprišļi. Drugi prieņēti pret cilku to mieru. Lejā blindāžā strādā Vitālijs, kura uzdevums ir iedot šāvējiem precīzes koordinātes. Arī viņš pirms kara bija tālu no armijas. Strādāja vides reklāmā, noformēja ēku, fasādes veikalus, veidoja telpu, interjēru. Sākās karš un nācu palīgā, bez kādas iepriekšējas pieredzes. Un te jau arī uz vietas visu apguvu. Mans tēvs arī ir te un brālēns. Vienā nodaļā strādājam. Pirmajās dienās bija tā nevisai, nevarēju saprast, kur esmu nokļuvis, kā būs tālāk. Bet mums ir ļoti labs kolektīvs, visi draudzīgi. Tagad jau normāla darba diena liekas. Puši iemācīja to, ko nezināju. Arī Vitālijam tāpat kā daudziem gan Ziemassvētkus, gan arī jauno gadu. Iespējams nāksies sagaidīt ierakumos. No lādiņa čaulas un priežu zariem, kuros iekārtas konfektes un cigarešu paciņas, izveidota kara lauka eglīte. Izdekorējām, lai vismaz kādu svētku sajūtu radītu. Vairāk munīcijas un droni un ik viena militārā finansiālā palīdzība ir tas, kas pat labam vajadzīgs Ukrainas karavīriem, lai nākamos svētkus varētu sagaidīt jau ārpus ierakumiem. Tagad visa nākotne ir dronos. Ir labāk mērķiecīgi dronu palaist, bet tie ziemā biežāk lūst. Kaujas munīcija un jauna tehnika. Tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs. Otrais gads nav viegli, karavīrs saka, bet skaidrība par to, kādēļ viņi šeit ir, dod spēku. Visiem ir grūti. Šis nav pirmais gads, iet jau otrais, visi ir noguruši. Bet cīņas spars ir stiprs. Puiši vēlas aizstāvēt savu dzimteni, savu zemi un neļaus ienaidniekam izlaufties. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Kupjānskas, Ukrainā.